Beidzot var izbaudīt arī olimpisko garšu. Ar smaidu norāda Latvijas šaušanas komanda ar Agati Rašmani un Lauri Strautmani sastāvā. Dzīvošana nepilnu 300 km attālumā no Parīzes, Šatūro pilsētā, attālina arī no olimpisko spēļu sajūtas. Tāpēc svētku noskaņas jāuzņem vienā dienā. Mūsu ciemats ir tā kā militārā bāzē, tā kā var teikt tādā kazarmā, un mēs dzīvojam, bet nu salīdzinoši labi. Un tā ir tā kā oficieru kazarmas tāds pēc tāda. Man viņš tā kā atgādina vairāk tādu armijas sacensības to atmosfēru, ja, tā kā nekā to olimpisko. Taču sportiskā puse ir augstākajā līmenī. Šaušanas kompleks izbūvēts pandēmijas laikā un par to nevar sūdzēties. Iepriekšējās olimpiskajās spēlēs Tokijā Rašmani ieņēma 37. Vietu šaušanā ar mazkalibra pistoli 25 metru distancē. Šogad latviete piedalīsies arī 10 metros ar pneumatisko pistoli. Tā latiņa ir bijusi vienmēr. Viņa nav ne paaugstinājusies, ne pazeminājusies kopš Tokijas, ne mainījusies. Ko tas nozīmē, jo izdarīt savu darbu, tas ir tieši tajā dienā pēc tām sajūtām un jā, pēc sava rituāla darboties. Kā ar izredzēm cīnīties par godalgām, tādas noteikti ir. To pierāda arī pērnu Rašmans izcīnītā bronza pasaules čempionātā Azerbaidžānā, kur arī tika iegūta ceļazīme uz olimpiskajām spēlēm. Mums jau ir tas sporta veids, ka mums praktiski jebkura no pirmā 20-nieka var būt pirmajā 8-niekā finālās pēc pamatu ingrinājuma un tad cīnās pa medaļām. Praktiski jebkurš pirmais 20-nieks var būt pie veiksmes, kā sagriežās zvaigznes, kā ir tanī brīdī pašam situācija, kāds ir pašam ir kādas tā sajūtas, bet nu, kā saka, cerēsim uz veiksmi. Protams, gatavojamies, gatavi esam. Šāvēja komanda atklāšanas ceremonijā gan nepiedalīsies, jo nākamajā dienā Rašmanai pusē trijos dienā pēc Latvijas laika sāksies priekšsacīkstes. Savukārt Strautmanim starts 10 metros ar gaisa pistoli paredzēts jau pusē vienos dienā. Lotārs Zariņš, Raivo Freimans no Francijas, Parīzē.